Reiz. Džouli! Darbs ir džouli. Kam mēs likām džoulus tur? Enerģija. Enerģija arī džouli? Varbūt, ka ir. Nē, enerģija nebija kaut kāds džouli uz kaut ko? Vai kaut kas tam līdzīgs? Labi, ierakstīsim arī to. Pie tam tā bija kinētiskā enerģija, bet tas jau laikam nemaina neko. Arī džols. Nu tad tā ir. Abiem, gan darbam, gan enerģija. Interesanti. Kas? Kaut ko no fizikas atceru. Es? Jā. Nē, es gu Wikipedia. Nē, nu, bet viņš pareizi bija. Ā, nu jā, man intuitīvi šķita, ka tur jābūt džoliem tik. Atceramies, ka to apakšējo robežu mēs varēsim nelikt, jo nu, liekot tur visur parādās X un liekot iekšā. Mums vajadzētu nonākt kaut kādā brīdiņā līdz rindiņai šādai. Ir kāds, kas ir nonācis uz šādai rindiņai? Nu jau pirmajam sanāktu, kas pirmajam sanāktu H kvadratā X kvadratā dalīts uz 2, bet X vietā liekot H mums sanāktu H kvadratā reiz H kvadratā. H ceturtajā, a kāpēc dalīts uz 4? Nē, dalīts uz 2, šeit ir dalīts uz 2. Ja, tāpēc no teienes. Vidējam sanāk, kas mīnus 2 h reiz x, mīnus 2 h reiz x, tad būtu x reiz x būtu x kvadratā, integrējot būtu x kubā dalīts uz 3. Bet x kubā vietojot h būs h kubā reiz h, h ceturtajā. Ja. Šeit līdzīgi x kvadrāts reiz x būs x kubs ar plus zīmi, un x kubs būtu x ceturtajā dalīts uz 4, un x vietā ieliekot h ir 4. Ja. Un savukārt šo vienkāršojot, mēs iegūtu īstenībā, mēs iegūtu vienkārši, kas tur sanāktu, 1/12 reiz šitas, ja es nekļūtos. Mēs iznesām ārā. Nu jā, tas H ceturtajā šo H otro noīsinātos. H ceturtajā ar H otro noīsinātos, palika H kvadratā. R kvadratā mums ir priekšā, jā, un šeit uz vienas daļas uzliek var būt 1/12. Labi, 8. paragrāfs pēdējais. Šeit es vairāk mēs arī būs par darbu. Bet arī par tādu lietu kā par ceļu un ātrumu un šīm lietām, kas arī īstenībā ir ļoti saistīts ar integrēšanu un atvasināšanu. Noteiktā integrāļa, vēl noteiktā integrāļa lietojumu piemēri, tā es rakstīšu lietojumu piemēri fizikā. Fizikā. Pirmais būs tieši par šo, tas, kas jau te bija kaut kādā ziņā, bet padomāsim arī mazliet no cita viedokļa. Darba aprēķināšana pirmais. Būs darba aprēķināšana, un otrais būs par ceļa aprēķināšanu. Darba aprēķināšana.
Ja mēs jau šodien īstenībā lietojām, ka darbs mums ir spēks reiz ceļš. Piemitināsim vēlreiz šo arī šeit. Un ka to darbu mēs meklēsim atkal kā summu pa darbiem īpaļos slānīšos. Šis mums idejas nemainīsies. Tagad, ja mēs idejiski paņemam x asi, mums ir kaut kāds intervāls no A līdz B. Nu, ļoti bieži tas A būs 0, ja, un B būs kaut kāds dotais lielums. Ja, nu, kā bija iepriekšējos piemēros. Tātad šeit mēs dalam intervāliņos, un pa vidu cīti mums ir ītais atkal intervāls. No xi līdz xi plus 1. Kura platums tā tad ir delta x. Tas viss šeit nemainās. Nu un tad kas mums idejas ir, ja mēs skatāmies uz šo tātad ītajam slānītim, ītā slānīša darbs, tātad ir aptuveni vienāds ar ko? Ar kaut kādu to spēka funkciju tajā sākuma punktā i. F no x reiz ceļš, nu ceļš ītajā slānī, kas mums jānoiet, tas ir no x ītā uz x i plus pirmo, kas būs reiz cik? Kāds būs ceļš jānoiet ītajā slānītī šis? Delta x. Delta x. Kas nozīmē, ka īsnībā darbs mums ir pavisam vienkārši. Ar darbu ir pavisam vienkārši. Darbs īsnībā ir, tad, kad mēs pārējām uz integrāli no A līdz P, integrālis no šīs ten funkcijas f no x dx. Citiem varam sakot, darbs īsnībā ir integrālis no spēka. Ja, tad, ja mums pieņemsim ir uzdot spēka funkcija, ar mainīgo x, mēs vienkārši varam likt iekšā un dabūt uzreiz darbu. Nu, ja mums ir zināms, no kura vieta līdz kurai mums ir tas darbs jāizdara. Piemērs. Tas arī piemērs no grāmatas. Par atsperes spiešanu. Tad es uzrakstīšu tekstu, jūs arī varat norakstīt. Aprēķināt darbu. Šeit uzdevumi būs vienkāršāk īstenībā nekā tie, ko mēs ņēmām iepriekš. Aprēķināt darbu, kas jāveic, komats izstiepjot atsperi par pieciem centimetriem. Ja izstiepjot atsperi, par vienu centimetru, komats, ir nepieciešams 2 ņūtonu liels spēks. Ir nepieciešams 2 ņūtoni liels spēks. Šeit arī atbildu uz jautājumu, kāda ir spēka mērvienība. Tātad mums ir dots, kāds spēks ir nepieciešams, izstiepjot par 1 centimetru. Ja? Bet mums jāaprēķina darbs, kas jāveic izstiepjot par 5 centimetriem. Tātad šajā gadījumā mums ir kaut kāda atkal šī te spēka funkcija. Un spēka funkcija vienmēr ir lineāri atkarīga. Tātad mums ir kaut kāds koeficients k reiz x, ja, kur x ir tas ceļš, kas mums jānoiet. Un tagad
Mēģināsim, ja mēs tiksim līdz tam kā, tagad mēģināsim saprast to lielo bildi. Ja mēs tiksim līdz kā konkrētam skaitlim, tad mēs vienkārši to f no x ieliksim šeit iekšā un dabūsim darbu. Ja. Tikai liekot iekšā šeit f no x, mans jautājums jums, kas būs a un kas būs b? Jeb no cik līdz cik mums ir jāizstiepja. Tad mums ir stieple. Ne? Un tagad mēs gribam ko? Mēs gribam šeit 5 cm izstiept. Ja? Tad sākumā mums būs idejiski, nu, viņa nav ne par ko izstiepta. Tad šeit būs nullīte. Un mēs gribēsim izspiest līdz 5. Ja? Tikai mums būs jāliek nevis 5, bet... 0,05. Mums viss ir si sistēmā, ja? Tad šai gadījumā metros jāpāriet. Ļoti labi. Ok. Tagad atgriezīsimies pie dotā. Mums ir dots, ka izstiepjot par 1 cm, spēks ir 2 ņūtoni. Tad, ja mēs skatāmies uz šo, kas mums šeit ir dots no šīs formulīnas par lielumiem? Vai mums ir dots x? 1 cm. X ir 1 cm. Kas mums vēl ir dots? Ka F ir 2 ņūtoni. F no 1 īstenībā, ne? Ieliekam iekšā. Liekam iekšā. Jāliek 2 ņūtoni. 2 ņūtoni. Tad bārvienību 2, principā. Tad spēkam liekam iekšā 2. Ko mēs iegūstam? Ka 2 ir... K reiz cik, bet atkal 0,01. Un izsakam kā? Es domāju, ka atlikušo daļu jūs varat izpildīt paši. Atrodam K, liekam spēka funkcijā iekšā šo koeficientu, tātad koeficients reiz x, un liekam šo funkciju iekšā integrālī un integrējam un atrodam darbu. Tas būs arī darbos darbos? Nē, es jau teicu, es apsolīju, ka fizikas uzdevumus mēs vienkārši aplūkojam, lai jums ir... ka nedošas jums, jā. Atvieglosim. Man gan tad, ja nemaldos vasarā, kad es taisīju, es ieliku pa uzdevumam, ieskaitēju vienu, bet tad es izņemu šārā, ielikšu varbūt kaut ko citu tad. Nu, kādu ģeometrijas klāt? Jā. Tā, nu šeit ir tiešām ļoti aritmētika, tikai, ja, principā. Cik sanāca kā, sāksim ar to? Nu, lai es būs jāatsāk likt neieskaitīt par darbu stundā. Es pastaigājot apkārt un paskatoties. Kas tad? Kad atrad kā, liekam iekšā spēka funkcijā, f no x, un liekam integrālī, principā. Liekam integrāli ar attiecīgajām robežām, ko mēs jau izrunājām, ka tur būs no 0 līdz 0,05, jo mums centimetri jāpāriet uz metriem. Ja? Man liekas, ka man izskatās, ka mēs šodien sāksim arī jau nākamo nodaļu. Jā, bet nevis 5, bet 0,05, jo mums vajag sī sistēmā visu. Jā, visas aprēķina noteikti sī sistēmā, tātad metri attiecīgi. Tātad kā mums sanāk, cik? 200, nē, 200, jā, kā ir 200? Tātad integrāls no 200x dx, jā, jo spēka funkcija. Spēta funkcija atspēras izstiepšanai ir 200x šajā gadījumā. Tas kā, principā, no kā būs atkarīgs, starp citu? No fizikas viedokļa. No materiāla, tieši tā, vai ne? Tad, jo mums būs nepakļāvīgāks materiāls, jo mums vajadzēs vairāk spēka. Ja mums būs pakļāvīgāks materiāls, tad kā būs mazāks, vai ne? Labi. Ir kāds, kas dabūja rezultātu? Cik bija?
Cik? 0, tā tad A mums ir no 0 līdz 0,05 200 x dx. Pareizi? No kā x spēka funkcija vienmēr ir tā kā... Kā, kur jāliek viennieks? X vietā mēs likām tad mēs izmantojām doto. Mums bija zināms, ka 1 centimetru izstiepjot mums vajag 2 ņūtonus. Tātad F ir 2, X ir 0,01, tāpēc kā atkal metros. Ja? Tātad 200 reiz 1 puse X kvadratā no 0 līdz 0,05 paliek 100. Es pareizi domāju? Jā. 100 reiz 0,05 kvadratā jau 0,0025. Nu, nulīti liekot ir nuli. Ja? Sanāk 0,25. Džouli, nevis džouli, bet jā, džouli. Džouli liels darbs vajadzīgs. Ja? Labi. Otrais variants. Tad šis bija darba aprēķināšanai. Otrais apakšu virsrakstiņš. Taisni virzienā. Kustībā noietā ceļa aprēķināšana. Taisni virziena kustībā noietā ceļa aprēķināšana. Vienkārši ir vārdiem ceļa aprēķināšana. Ja vienkārši mēs kustēsimies taisni. Ceļa. Bet arī fizikā, kad jūs runājāt par ceļu laiku ātrumu, ja, tad mēs pieņēmām, ka tas ir taisni virziena kustība. Formulīgi atceramies? Ceļš ir vienāds ar ko? Ātrums reiz laiks, V reiz T. Es šo vienmēr atceros no tā, ka es zinu, kas ir ātrums.